Radot arvien plašākas aktīvā dzīvesveida iespējas iedzīvotājiem, Madonas novada pašvaldība pilsētas centra zaļajā zonā izveidojusi disku golfa laukumu, kas ikvienam iedzīvotājam ir pieejams bez maksas. Testa spēles nolūkā to apmeklē arī Madonas valsts ģimnāzijas skolēni. Šodien bija pirmā reize kopā ar klases biedriem. Ļoti laba pieredze. Īstenībā, tagad, kad uzzināju par to, iesaku to visiem Madonas iedzīvotājiem. Interesanti ir dabūt tajā tieši mērķī punktā, kur tu gribi aizmest. Un arī ar citiem tā kā saspēlēties un kā tu vari apdzīt viņu un tā. Vai disku golfs varētu Madonā būt viens no tādiem ejošākajiem sporta veidiem ar laiku? Manuprāt, jā, jo tas ir interesanti, jo tāpat sacensību garš un, ja īpaši draugu starpā, tad ir vēl labāk. Manī tas nesagādāja īpašas grūtības, bet noteikti ir kaut kas jauns, ir kur piestrādāt, kur attīstīties. Ļoti patika, noteikti spēlēšu vēl. Ļoti labs brīvā laika pavadīšanas veids. Jā, aktīvs veids, kā pavadīt laiku jauniešiem kopā. Labs veids, kā atradīties no elektronikas. Un par brīvu. Jā. Un par brīvu. Pēc pirmās novadītās sporta stundas disku golfa laukumā pozitīvs vērtējums ir arī sporta pedagogiem. Kāds ir tas pirmais iespējas un kā izskatījās, kā jauniešiem patīk? Es domāju, ka jauniešiem patiks, tāpēc, ka tas ir interesanti un viņi var pavadīt brīvo laiku un nav nekur tālu jādodās. Un tas pirmkārt, kā pašvaldība piedāvā, tas ir pavēlti. Bet no sporta pedagoģijas viedokļa iegums lielākais kāds varētu būt? Trāpīgums, precizitāte, pacietība un būšana brīvā dabā. Man ļoti patika, interesanta, tiešā aizraujoša. Viņa ir dažādām emocijām bagāta, jo trase ir tik dažāda, ka katrs metiens pilnīgi savādāks. Analizējot šo sporta veidu, skolotājs uzsver tā pieejamību ikvienam vecumam, kā arī cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, kā arī akcentē nozīmīgākos iegūmus aktīvi nodarbojoties ar to. Koordinācija, precizitāte tādā tieši, protams, nav šeit nekādu, tur spēks nav, neattīstās tik ļoti un neattīstās izturība, bet tāpat vajag to, ja tur viņu spēlē ilgstoši, tāpat tās ir kādas 2-3 stundas, tāpat ir diezgan noslodze tiek, ja, bet visvairāk tā tad ir tieši koordinācija un kā es teicu, precizitāti un metienu pašu roku darbību attīsta. Jāpiebilst, ka sākotnēji iecere par šādu laukumu izveidi nākusi no iedzīvotājiem. Rakstīts projekts, taču atbalsts nav gūts. Izvērtējot iespējas un pieprasījumu, ideja realizēšanai pārņēmusi novada pašvaldību ierādotam Priežukalna teritoriju. Priežukalns sāka veidoties kā aktīva atpūtas zona. Vasaras periodā, ziemā noteikti cita specifika, bet vasaras periodā ir gan priekš pieaugušajiem ārā trenažieri, gan priekš bērniem šie rotaļu laukumi, kuri arī vecāki atnākot ar saviem bērniem. Var bērni sastāt rotaļu laukumā, paši iet sporta centrā paņemti pie apsargiem šos šķīvišus un atnākt uzmētāt. Šobrīd Priežukalnā jau ierīkots 6 grozu laukums, atlicis izveidot starta laukumiņus atzīmes, no kurienes katrā grozā jāmet, uzstādīt karti, trases aprakstu un spēles noteikumus. Kā uzsver Guntis Ķeveris, ja iedzīvotā interese būs pietiekoša, disku golfa attīstībai pilsētā varētu būt nākotne. Šis laukums, jā, protams, ir tā kā iesākums visam, lai cilvēks iepazīstinātu vispār, kas tās disku golfs ir. Perspektīvā, ja cilvēku pieprasījums būs lielāks, varam skatīties, veidot šo disku golfu laukumu jau tādā profesionālākā līmenī, varbūt atstājot pilsētā tīri cilvēkam, kur bija vai laika atpūsties un darīt to, bet tādā profesionālā līmenī varbūt varam tālāk arī Smeceres silā skatīties visu pilnā apjomā. Jāatzīst, ka disku golfu savu popularitāti vēl iekaro arī Latvijas mērogā. Pēc aptaujas datiem valstī ir aptuveni 250 aktīvu spēlētāju, taču dzirdot Madonas jauniešu un sporta pedagogu atsauces un novada pašvaldības ieceres, jācer, ka ar laiku tas attīstīsies un Madona kļūs par vēl vienu aktīvu sporta veidu bagātāka.